fotografēt, es un nekuriet es tā saprotu. Jā, jā. Es domāju, viņi ir nedaudz saprotuši. Jā. Nu, ko, turpināt tālāk? Braucam tālāk, jā. Jaunas talantīgas meitenes, rīdzinieces. Izpildīt. Я бы тоже. Не стоит. Масло прыгает. Я бы вообще такие палки в руки не брал. Опасно. Опасно? Ну вы же берете? А?